Re, viss ēters ir te! Bijuši augstākās padomes deputāti, kuri balsoja par Latvijas neatkarības atjaunošanu, vēlas, lai tiktu demontēts Pārdaugavā esošais piemineklis, ko paši deputāti dēvē par okupācijas stabu. Augstākās padomes deputāta kluba vadītāja Velte Čebota Rēnoka uzskata, ka mums kā valstī jāpieņem lēmums, lai nepaliekam vienīgie, kuriem šāds okupāciju un agresiju simbolizējošs rēks saglabājas galvaspilsētas centrā. To, ka jānojauc vispār, par to gan ir faktiski visi klubu biedri, varbūt daži nē. Daži domā, ka to vajadzētu darīt tad, kad Ukraina uzvarēs karā. Daļa domā, ka mums tas jādara tomēr ir daudz ātrāk. Tas monstrs sevī tiešām nes naidu, sāpes, izmisumu. Cilvēki ar paceltiem ieročiem, ko gan laikam par cilvēkiem nevarētu tēvēt, jo, ja cilvēks ir uzvarējis karā, tad viņš nepaceļ ierocis, bet šeit viņi iet cīņā. Piemineklis pulcē ap sevi okupantu domās domājošos, ja, kuri neredz Latvijā savu piederību, izņemot to, ka izmanto mūsu valsti, izmanto mūsu darbu, bet sirdī un veselē ir kopā ar to zemi, kas ir aiz robežas, kas pašlaik ļoti, ļoti sāpīgi dara pāri mūsu tiešām tuvai tautai Ukraiņiem. Deputāti paziņojumā pauž, ka baidīties tagad vajag nevis no putinistu neapmierinātības un draudiem, bet gan par to, ka piemineklis apdraud gan mūsu brīvību, gan dzīvību. Deputāti arī atgādina, ka staps un skulptūras nav būvētas par Maskavas naudu, bet gan par piespiedu brīvprātīgiem ziedojumiem, ko atvilka no strādājošu algām.